Čau, Džek! Čau, Džek! Aizmirs pateikt, teic arī atnāc uzspēlēt, tas nekas. Hei, puikiņās! Nu, gatavi uzspēlēt basīt ar papiņu ko, nu? Hoppā! Nu, uzliekam īkšķīt, kā vakaros mēs jums gulētiešanas, nu? Skatieties! Uzvaibojam! Uzvaibojam, ko? Veģis nebūs tik traks apto. Parādīšu jums savu kroņu āķi, ja? Es tam citu ar šito āķi tavu mammu nocupēju. O, tagad, blokai, bloķiem, nu! Griezies iekšā! Es tam mājās mācīju! Kas tev zīmē, o? Apķē, aiz ar iekštiņā! Piespēl! Uz rībauts! Ej uz rībauts! Ai, stulbais ziemeļvēša! Anģi, nestāst muļķības. Tu zini, ka vējš vienmēr ir no dienvidiem uz austrumiem un dažreiz pat brāzmēts un galvenais medicīniskais lēktības pirmais un īpaši labvēlīgs. Hei, nu Māri, beidz! Dāvs panāt čurpu? Ko tu vari pēc atsvā? Tētku? Čotak! Ai, jaunības trauma, nevajadzēja šūpoties tik daudz. Nu, piespēl! Nu, do! Piespēl! Nu, do! Es esmu brīvs, nu! Brīvs! Nu, varēja arī nedot. Bet jā, tu piespēl, brīvo! Es teču, brīvs! Piesiņ, es no groza paks, jā? Tā, šeit trenējās nākotnes zvaigznes. Džeks smaidām, kamerai. O, kas mums somā? Ej, maizītis, nu. Tas ir mans dēls. Nu? Nu, kā iet? Tēt, varu beigt, mēs zaudējam. Kur meiteni tev klasē patīk? Es paņem bišķi malņa. O, mums ir noslēpumi šodien, noslēpumi. Tu man apkauno. Vai tad? Jā, bišķi. Paklausies, dēls, nu. Zini, kad pienāks brīdis dzīvē, kad tev arī būs bērni, tu man atcerēsi. Tu atceries, kā tu ar mani šeit spēlēji, varbūt kā tev bija kauns, un tu gribēsi, lai tev ar taviem bērniem nebūtu kauns. Es ar tev lepojos, ko tad, ja mēs zaudējam. Nu, labi. Ejam spēlēt. Nu, ko mazie pipari nāk šurp? Let's go! No, jūs pazūdēt! Ej! Ja tu kaut ko saki viņiem, tu saki arī mani, jā? Jā? Labi. Duro! Viss kārtībā? Jā. Varēs spēlēt? Tad labi. Bagi! Tu esi pats tēc. Sadodam viņiem! Let's go! Post! Kas ir post? Nu, dēls, izšķirotais punkts, nu! Ej, tu! Iemet, izšķirošu, nu! Aiziet! Nē, tēt, šī ir tava iespēja. Labi! Nu, aiziet! Ja tevi ir asinas manas! Tā kā jaunība, aiziet! Nu! Nē, visu cieņu tev, tēt, met! Ai! Labi! Es tā nevaru pievildās! Tu metīsi, nu! Piedod, kad es tev dažreiz ar žagaru ielaidu, ja? Ai, tas štrunc. Kā? Nodūt dibenu, bet tam nesāp, kad ir ciets beņķis. Tiešām! Viņš ir reāls, tiesas viņu nejūt. Vecā tēva metoda, nu.